Jums sāp celis? Kas ir pa iemeslu sāpēm un kā tās ārstē? Viss ir atkarīgs no sāpju lokalizācijas. Kā mēs traumatologi izvērtējam, kas tad īstam pacientam tam celim sāp? Es kā atskaites punktu ņemu patēli. Patēli ir papildus kauliņš, kas atrodas ceļa priekšpusē. Un ja mēs no patēles sākam spaidīt uz augšpusīti, tā kā pa augšstilbu uz augšu, un mēs redzam sāpes ir virs patēles, tas nozīmē, kad ir iekaisums vai pārslodze patēles piestiprināšanās vietā, kur piestiprinās muskulis kvadriceps. Tas ir viens no cilvēka lielākajiem muskuļiem. Un aktīvi strādājot, muskulis tiek ļoti noslogots. Piestiprināšanās vieta tiek pārslogota un parādās sāpes. Ja sāpes ir zem patēles saites, tas nozīmē, ka pārslogot ir tieši patēles saite, kas savieno patēles kauliņu ar apakšstilbu. Tad mēs zinām, ka var būt sāpes virs patēles un var būt sāpes zem patēles. Ir arī sāpes dažiem gan vienā pusē patēlē, no otrā pusē. Topi iemesls biežākais ir mēnisku bojājumi. Tāpēc salietiet celīti 45 grādos un mēģiniet ar pirkstu braukt par locītavu spraugu. Ja jūs jūtat sāpes locītavas spraugas rajonā, ietikt uztaisīt magnētisku rezonanci, iespējams ir bojāts menisks. Tagad jūs ziniet, kā lokalizēt sāpes. Nākošos video es pastāstīšu, kā ārstēt katru no šīm patoloģijām. Uzrakstiet man komentāros, kas jums sāp un kur lokalizējās sāp. Un varbūt atbildēšu tieši jūsu jautājumu, ko jūs gribat zināt. Ar jums traumatologs ortopēds Agris Mertens un unikālās akupresūras ortozes. Paldies!